Tā ir neaizmirstama diena, lielākā uzvaras diena, ar kuru Dievs pagodināja savu reliģiju, savu vēstni un savu uzticīgo partiju un izglāba savu māju, kas padarīja to par ceļvedi pasaulēm no politeistu rokām, jebkuram iemeslam bija tas, ka kuriši pārkāpa Hudjābija līgumu kur viņi palīdzēja atrisināt agresiju pret musulmaņu sabiezdrotājumu. Pravietis, lai Dievs viņu svētī un dod viņam mieru sagatavots iebraukumam, un viņš to neslēpe no kuraišiem, lai saudzētu viņu asinis un kad. Hatibs viņam rakstīja par iebrukumu Dievs par to informēja savu pravieti. Viņš nosūtīja tos, kuri izguva grāmatu, pirms tā sasniedza, kuraišs pēc tam viņš ar desmit tūkstošiem cīnītājiem devās uz Meka, uz pēdējām desmit astotajā gada ramadāna dienām, un daži no kuraiša izgāja pie viņa, un viņu pieņēma islāmu, kā viņa tēvotis al-Abbās un Abu Sufjānu bija harps, viņš komandēja savas armijas vadītājus, izņemot tos, kas ar viņiem cīnījās, un viņš paziņoja par drošību un sacīja: Ik viens, kas ienāk abu sufjānu namā, ir drošībā, tas, kurš aizver savas durvis, ir drošībā, ik viens, kurš ieiet Mošēnā, ir drošībā. Un pravietis, lai dieva lūkšanās, un mīlestība viņam iegāja meklējumā, pazemība pret savu kungu, atverot zodu pret zemdēm maldībā, bija tāda, kā elki krita uz viņu sejām, un tādējādi meka ar lielo iekarošanu attīrījās no elkdeivības un atgriezās kā monoteisma. Un pasaules vadības bākā.